Četras dienas Toronto koncertzāles, baznīcas, sporta halles un kinoteātrus pieskandinās latviešu mūzika, dzeja, deja, kino un teātris. Atklāti latviešu dziesmu un deju svētki Kanādā. Tajos piedalās arī portāla latvieši.com žurnāliste Līva Karlsone, kura gatava pavērt priekškaru tam, kas gaidāms ilgi gatavotajos un nulle atklātajos svētkos okeāna otrā pusē. Latvijā ir vēlu pēcpusdiena, bet Toronto tikai nesen modusies. Un šis nav parasts rīts. Šis ir rīts, kurā sāks latviešu dziesmu un deju svētki Kanādā jau 16. Es esmu pašā pilsētas centrā pie Sheraton Central viesnīcas, kur notiks daļa no pasākumiem un šorīt arī lielā atklāšana. Un tur iekšā pašreiz gaisā jūtams pirmsvētku gatavošanās drudzis. Mēs atbraucām uz Kanādu un mēs dzirdam šeit latviešu valodu. Mēs sākam ar labrīt, jo visur ir latvieši, ir dejotāji, ir dziedātāji un tie ir savējie. Un to jūt uzreiz atbraucot. Jā, šī ir unikāla pieredze, kaut kas pretējs, ko mēs varbūt kādreiz esam darījuši. Nu, vismaz daži varbūt darījuši citas lietas, kā es piemēram. Ja, tad, protams, šī kopības sajūta un nu, svētki, nu, es domāju, ar vislielāko burtu. Lepojos ar ikvienu no jums. Jūsu neatlaidīgais darbs ir tas, kas parāda, ka mūsu sirdis var pukstēt vienā ritmā neatkarīgi no tā, kurā pasaules malā mēs dzīvojam. Un ikvienam, kurš šeit viesos no Latvijas, un jūs patiešām esat šeit kuplā skaitā, ir iespēja izbaudīt to atvērtību šajā sabiedrībā, kas ir ļāvusi latviešu kopienai un kultūrai šeit plaukt. Stēlas vecmāmiņa un vectētiņš dzīvo te Toronto, un ir ļoti liels prieks redzēt, kā jūs joprojām mācat bērniem šeit mīlēt un cienīt mūsu mīļo Latviju un latviešu valodu un kultūru. Atklāšanas pasākums ir kā delikatešu izlase labā restorānā pa mazumiņam no tā, kas latviešu kultūrā ir tik skaists. Koru mūzika, tautas deja, kokļu skanējums, etnofolks. Un tā ir tikai neliela daļa, neliels ieskats tajā bagātīgajā programmā, kas mūs šeit Toronto gaida tuvākajās 4 dienās. Un šo programmu kopīgiem spēkiem īstenos vairāk nekā 1800 dalībnieku. Turklāt tie būs ne tikai no Kanādas un tuvējās ASV, bet arī no Latvijas, Lielbritānijas, Vācijas, Itālijas, daudzām citām Eiropas valstīm. Būs dalībnieki no Brazīlijas, no Austrālijas. Un ir cilvēki, kas šurp mērojuši vairāk nekā 15 tūkstošus kilometru. Tad iedomājieties to vilkmi būt kopā un radīt kaut ko īpašu un neaizmirstamu. Nebeidzams kaut kāds prieks un saviļņojums. Man šeit jau tagad var redzēt, pasākums vēl nav sācies un cilvēki apkārt ir tik ļoti priecīgi, un kas varbūt ikdienā esot latviešiem nav pats tāds pazīstamākais veids, kā iet pa dzīvi, tāpēc man šeit ir ļoti skaisti tā, ka tās pozitīvās emocijas ir sapkārt. Man liekas, man šīs sajūtas ir uzvilkt šo tautastērpu latviskums, un tas latviskums, tautiskums, Un tas lepnums, tā kā nest Latvijas vārdu pasaulē, nu, tā kā būt daļiņa no šīs, tā kā, Latvijas. Latvieši dzied visur, kur viņi ir. Un mums ir jāsaprot, ka mēs neesam tikai Latvijā, mēs esam uz visas pasaules. Un tagad mēs redzam, tik milzīgs ir tas atsatums. Tad mums ir, kad mēs dziedam, mēs esam visu kopā. Līva Karlsone, latvieši.com no Toronto, Kanādā, speciāli Latvijas televīzijai.